Un panorāmas noslēgumā atkal atgriežamies pie šīs dienas galvenā notikuma olimpiskajām spēlēm. Pirmo neatkarīgās Latvijas valsts olimpisko komandu noformēja 1924. Gadā. Astotās vasaras olimpiskajās spēlēs Parīzē Latviju pārstāvēja 41 sportists. Viņu vidū bokseri, atlēti, riteņbraucēji, svarcēlāji, vieglatlēti un futbolisti. Lai varētu piedalīties šajā sporta notikumā, īsā laikā tika paveikti apjomīgi organizatoriskie darbi, toskaitā nodibināt Latvijas olimpiskā komiteja. Askētisms līdz pat trūkumam tolaik dominēja visās sportistu gatavošanās jomās. Kā klājies Latvijas valsts olimpiskajām komandām, citās vasaras olimpiskajās spēlēs interesējās Madara Rudzīte. Melna kafija ar rupjmaizi bez sviesta bieži vien bija potenciālo neatkarīgās Latvijas olimpiešu ēdienkartes galvenā sastāvdaļa. Taču pārvarot finanšu šķēršļus, Latvija sasniedza Parīzi un piedzīvoja pirmās vasaras olimpiskās spēles zem Latvijas karoga. Uz Parīzi arī aizbrauca vairāk sportisti, kur bija 12. Gadā jau startējuši Stokholmā. Jā, tā kā 12 gadi kā pagājuši tāds ilgs laiks, un kas tik tur viss pa vidi nebija noticis, tur bija pirmais pasaules karš un brīvības cīņas tā tālāk. Jā, bet cilvēki to sportošanas to vēlmi sportot, vēlmi sacensties, vēlmi pilnveidot sevi biznesu cauri visam tam laikam jau un 37 Latvijas sportisti 24. Gadā startēja Parīzē, pie medaļām netika, bet nu, tās emocijas, protams, guva. Sporta prestižam palielinoties, Latvija piedalās arī 28. Gada vasaras olimpiskajās spēlēs Amsterdamā un 32. Gada Los Angelosas sporta notikumā. Tur arī gūstam pirmo olimpisko medaļu, to izcīna vieglatlētas soļotājs valmierietis Jānis Dāliņš. Un Dāliņš pats saimniekoja savās mājās Valmieras pusē, jā, viņš tur audzēja auzas un audzēja labību un no tā būtībā pārtika un arī tajā. Tajā zemnieku darbā viņš arī rūdījās un plus vēl papils, protams, pa vakariem brīvajā laikā trenējās. Kopš šīm olimpiskajām spēlēm nav bijušas tādas, no kurām neatkarīgās Latvijas komanda atgrieztos tukšām rokām. Katrās spēlēs ir bijušas medaļas, kas ir ņemot vairā mūsu iedzīvotāju skaitu, jā, kas ir brīnums, par ko, teiksim, arī lielā Ķīna. Tā ātri tie funkcionāri izrēķina, jā, ka uz viņu miljārdu ir, teiksim, 80 zelta medaļas, mums uz 2 miljoni ir viens, jā, nu, tad patiesībā mēs viņam esam priekšā. Arī no Berlīnas spēlēm 36. Gada vasarā, ko atklāja pats Adolfs Hitlers, Latvijas komanda māja patveda divas godalgas – sūdrabu cīņas sportā, bronzu vieglatlētikā. Padomju okupācijas dēļ sarkanbalts sarkanais karogs olimpisko spēļu arēnā atgriežas tikai 1992. Gadā Barcelonā. Atjaunotās Latvijas komandas bilance – 3 medaļas. Sudraba kanoja airēšanā un šaušanā, bet bronza riteņbraukšanā. 1996. Gada Atlantas spēles Latvijai un airētājiem Ivanam Klementjevam atnesa vēl vienu sudraba medaļu. Lieliski tā sajūta. Paldies par satikšanos šeit līdus. Tā man ir liels prieks. Kā mūsu sports Latvijai vēl ir un vēl būs, un visi gaida kaut ko no sportistiem. Austrālijā Latvijas komanda izcīna visu 3 kaluma medaļas. Bronzu džudo saņem Sevalods Zeļonīs, sudrabu mājās pārvada soļotājs Aigars Fedējevs, bet zelta medaļu pirmo reizi neatkarīgās Latvijas vēsturē izcīnīja vingrotājs Igors Vihrovs. Uzzinot rezultātu, sporta komentētāji joko par valdības iespējamo sašutumu par 100 000 latu lielo honorāru, ko nāksies izmaksāt olimpiskajam čempionam. Atēnās 2004. Gadā pār Latviju pārlīst sudraba lietus, 4 sudraba medaļas. Šķēpmešanā, atbalsta lēcienā, 5 cīņā un svarcelšanā. Es jums saku, man ir sporta viesi ļoti viegls. Ļoti viegls. Hopa, hopa, un sā. Hopa, hopa, un sā. Entuziasms ir visas olimpiskās kustības un arī Māra Štromberga uzvaras pamatā Pekinā 2008. Gadā spriež sporta eksperti. Iespējas ir, jā, tas parāda, ka, lai kā teiksim, latviešiem reizēm patīk pačīkstēt, ka nu, mēs tur nevaram skrieties ar lielajām un tā un šitā, jā, bet nu, patiesībā tās iespējas ir, viņas tiek izmantotas, jā, un vajag tikai ticēt, ka var to mērķi sasniegt, un tad agrā vēl arī izdodas. Kopumā Latvijas brīvvalsts komandas 10 vasaras olimpiskajās spēlēs līdz šim izcīnījušas 17 medaļas – 2 zelta, 11 sudraba un 4 bronzas.
Madara Rudzītingus, Graudiņš, Latvijas televīzija.